Otrdienās, 16.10. Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Baiba Vītiņa. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, 16.10. Neviens nespēj saturēt mūs! Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, SIA LZ Cargo, SIA Pata, SIA Jēkabpils PMK, akciju sabiedrība LNK Industries, SIA Mikor, SIA Pilna servisa līzings, akciju sabiedrība Viada Baltija, SIA Ošukalns, SIA Astarte Nafta, akciju sabiedrība ACB un Joma. Esiet sveicināti Radio 1 klausītāji, raidījums Bumba grozā radio ēteros, radio viļņos šodien skan un atkal tiekamies es Baiba studijā un mani šīs dienas divi īpašie ļoti smaidīgie viesi Kristaps Miglinieks un Jurijs Aleksejevs. Čau, puiši! Čau, čau! Čau! Prieks jūs šodien redzēt, no tiekamies šeit studijā pirmo reizi pēc jaunā gada. Sveic jūs visus jaunajā gadā. Paldies. Kādas sajūtas jauns gads noteikti? Visi sāk jauno gadu ar kādām jaunām apņemšanām vai kaut ko tādu. Vai jūs arī par to esat domājuši? Protams, ka ir domāts, bet apņemšanās paliks pie, protams, iekšā pie manīm. Kāds man ir izvirzīts? Un cerēsim, ka tās piepildīsies viss. Jura, kā tev dzīve arī ārpus basketbola ir, tu arī domā kaut kādu apņemšanos jaunu tur sasēt lauku pilnu ar kaut kādiem labumiem šogad vai kaut ko? Nē, es neko neplanoju un dzīvoju katru dienu tā, kā ir viņa. Un man ir tāda apņemšana, lai ilgāk spēlēt basketbolu un lai nedabūtu kaut kādas traumas, neliekas. Un tad, principā, tava apņemšanās ir būt labā formā, vai jā, ne? Jā. Man ir prieks. Es jau teicu, es gaidīju šo raidījumu, kad būs ciemos, jo man visu laiku ir jāsmaida, kad tu sēdi pretī, jo kaut kas īpaši ir tevī. Es tā papētīju, kaut kāda nebūtu vēsturi, es tās kaut jūs abi divi, ne? Tagad sanāk otrais gads, jums abiem diviem ir Jēkabpilī. Jā. Mēs ar Kristapu vēl spēlējam Liepājā kopā. Jā, es skatījos 11. Bija, gads, vai ne tas bija? Jā, uzvarējam tur bronzu. Tā sezona Liepājā toreiz 11 gadi nebija tās bronzas. Un toreiz mēs vinnējam. Nu, Kristaps toreiz vēl bija zaļš gurķis. Jā, bet spēlēja arī. Kristap, tev tā bija pirmā sezona, vai ne tādā lielajā basketbolā? Nu, jā, profesionāli tā tieši, ka trenējos divreiz dienā, jā, noteikti. Bet pirms tam jau piedalījos ar treniņos pie kluba arī tām, bet nu, tie bija tādi ritīgais pilnais gads profesionāli. Kādas sajūtas vispār bijis tā skatījos, tu 5 gadus biji Liepājā visu laiku, un tad pēkšņi no viena Latvijas gala tev atrāvuši šajieni uz Jēkabpili. 5 gadus nospēlēt vienā klubā, tas nav maz, jā, bet... Jo vispār, man liekas, sirdī dvēselē tāds Liepājnieks esi. Nu jā, noteikti teikt arī, ka Liepājnieks esi. Jēkabpils varbūt tāda jauna vēsma bija, ne, tādā basketbola karjerā, vismaz tas Liepāja. 4 gadi Liepāja tie kāpās ar, nu, augstāk un augstāk, tā arī pēc statistikas ziņas un vispārējā, bet tas 5. Gads bija paliekošs vietas, nebija tas kāpums, tāpēc arī izlēmu mainīt vietu. Jurī, kā tavu pieredzi rāda? Tu jau nu gan esi izceļojies, ne? Visu apkārt pa Latviju, visos Latvijas nostūros bijis, Ukrainā bijis spēlēt. Jā, Čehija. Biju. Bišķiņ Vācijā uz nedēļu biju. Arī pieredze. Jā, pieredze. Tur lesanāca parakstīt mani. Vienkārši lezināju angļu valodu tajā laikā un mani neparakstīja, tāpēc, ka es lezināju. Bet it kā es tajā laikā visu sapratu, ko man sāka, bet nevarēju runāt kaut ko pretī. Mm. Tāpēc treneris domāja, ka es vienkārši skatos uz viņu, tāpēc arī neparakstīja. Teicu, redz, paldies. Jāmācās jaunieši, vai ne? Jāmācās tā angļu valodu kaut kur notreiz. Tagad zini? Nu, tā. YouTube'ā kaut ko iemācījies, vai ne? Nu, nē, YouTube, kad Čehijā parakstīju, tad es sēdēju 3 mēneši tur autobusa treniņu un dzerptuvies un klausījos, kā amerikāņi runā. Nu jā, es saku, no tādiem video kaut kur var paliek kaut kas atmiņā. Nu, sēdēju vienkārši tā kā ar komandas biedriem, jā? Jā, un viņi runā, es tikai klausījos un viss. Yes, no, un viss, ko es zināju. Un, bet... Ok. Jā, ok.
Un pēc tam sāku kaut ko tur vienu teikumu, otru, un man bija tāds draugs grieķis, viņš no Grieķijas, nu īstais, nu grieķis, un viņš mani mācīja individuāli to angļu valodu, mēs dzīvojam nometne kopā ar viņu, un tad tas sanāca, ka viņš mani bišķiņ to līmeni paaugstināja tajā angļu valodā. Iepriekš tu Jēkpilī spēlēji cik sezonas atpakaļ? Kādas divas sezonas. Es nu, un salīdzinoši, piemēram, nu, iepriekšējo reizi, kad tu biji Jēkpilī un tagad. Kā tavuprāt tā situācija ir mainījusies? Nu, mainījies treners, treneru kolektīvs mainījies, mainījies ārsts, daži spēlētāji mainījušies. Bet tagad man komanda daudz labāk simpatizē nekā, kad mēs vinnējam to bronzas sēriju. Man pašam individuāli gāja grūti un tā. Tagad, nezinu, man ir labi jūtos vispār kolektīvā un un ar treneri un laukuma un jūtos brīvi. Varbūt, Jurī, tu esi tāds bronzas faktors? Vai es Liepājā ar tevi bronzu vinnē, Jēkpilī arī bronzu? Jā, varbūt, nezinu, cerams. Cerams, gan tā. Nu, katrā ziņā pagaidām, man liekas, ka viss ir diezgan labi, jums abiem diviem arī, nu, vismaz šobrīd, nu, Kristap, tavu izgājienu pēdējā laika vispār cepuru nost. Es pēc tam vēl tur pastāstīšu, ko es dzirdēju no aizkulisēm, tur pēc tam no televīzijas cilvēkiem par taviem metieniem. Bet, nu, es domāju, pievērsīsimies mazliet jau arī aizvadītajām spēlēm. Parunāsim par spēlēm rogra. Rogri, jūs esat, man liekas, šajā sezonā tik daudz jau tikušies, ka es pat vairs nezinu, vai tur kādas pārsteigumas var sagaidīt vai nevar sagaidīt. Visu laiku tā spēle ir punkts punktā, un beigās ir tāds patīkams izrāviens. Tāpat arī tajā pirmajā spēlē, kad jūs braucāt tagad šajā sezonā uz Ogri, tad arī 85-63. Rispam 13 punkti, ļoti labi, Jurijs pēc 8 punkti un 11 atlākušās bumbas bija. Nu, maliču kārtīgi esat nospēlējuši, bet kas tad īsti ir tas, kas jūs sapurina tajā brīdī, kad it kā spēlēt punkts punktā un kad vajadzētu atrauties? Treners vēl kādas skarbākas vārdas, ļēptuvēs? Treners jau nav tas skarbākais, bet es domāju, pieredze arī nospēlē daudz. Jo mums ir ļoti daudz pieredzējuši spēlētāji, kur izšķirīgos brīžos izdara pareizos lēmumus un tas arī to atrāja un visu uztais. Bet vai tas tā vienmēr ir? Ne vienmēr sakrīt viss, jā, bet šīs pēdējās spēles noteikti ir bijušas to pierādījuši arī. Es domāju, arī tev pēdējās spēles ir bijušas ļoti veiksmīgas, vai ne? Tu esi sajūtis kaut kādu tādu ķērienu? Jā. Spēlēs ir. kaut kādu jo, tādu tas... cietu, ka tu esi atvēries? Jā, atbrīvotāks tā var teikt arī. Ogre arī šajā reizē gan spēle mājās bija 87-69. Fantastiska spēle, man vispār ļoti patīk skatīties, jebkuru spēli, kur jūs spēlēt ar Ogri. Jo atkal tā spēlēt punkts punktā. Nē, nu tās ir vienkārši tāds ļoti aizraujošas spēles, jo tad tiešām ir, manuprāt, tā sajūta, ka kuru katru brīdi var kaut kas notika, kaut kāds izrāviens, kaut kas. Jurī, tu biji principā tāda šīs spēles zvaigzne, 18 punkti un 10 atlēkušās bumbas, lai gan, piedod, ne, tu nebija zvaigzne, Kristaps bija zvaigzne šajā spēlē. Tas tavs metiens no otra zāles gala bija vispār kaut kāds fenomens. Es domāju, cik bieži vispār nu, tā gadās, ka tāds metiens mēdz iekrist? Nu, man pirmo reizi tāds metiens iekritis spēles laikā tīpaši nu, treņās Liepājās esmu iemetis arī no otrā gala, bet tas ir cik gados mēs un iekritis vienu vai divu reizi varbūt treņu procesu, bet spēles laikā tas tomēr tas ir mums īpaši, jā. Tomēr paliekoši būs atmiņā. Jurī, tev tāda bišķiņ bagātāka pieredze, tev arī ir gadījies iemest tādu metienu? Viens metiens tāds bija, bet pie centra, ne tā kā Kristapam vienkārši no tā galā. Man bija pie centra kaut kur atceros vat vienu, bet tas bija sen un vairs. Nu, viens metiens man tāds ir. Bet diezgan patīkamas emocijas, ne? Manuprāt, nu, cik jums tas rezultāts arī tieši bija ļoti, ļoti līdzīgs tajā mirklī un pēkšņi, jā, tas tālmeties tāds. Jā, nu, kad viņš ielika to metienu. Man liekas, visi bija šokā. Man bija tādas emocijas, man sen vispār tādu nebija pārdzīvojis. Man iekšē bija tāds sprādziens, vienkārši tādas emocijas. Es nezināju, kur likt man asaras, birās, smējos, viss tur. Bet tas arī komandai uzreiz tā iedeva to tādu perienu, ka mēs uzreiz sākam atrauties un spēlēt vēl labāk. Tā pašam Kristap arī bija tāda sajūta, ka tāds metiens izdodas, ka tad ir tādā pašā arī garā jāturpina uz priekšu. Nē, nu bija tāda situācija, ka bija vēl 3 sekundes palikuši, es izsīnu to bumbu, pagriežos, knap salicis kājas kopā un jau izmet un vēl iekrīt. Tā bumba, ka lidoja gaisā, tad tā
pārdomāju bišķi pātri, jo varēja paspēt pat aizskat uz otram trenītiem izmest savu mētienu, varbūt precīzāk. Nu, precīzāk nevarēja, laikam. Nu, precīzāk, laikam, nevarēja, jā. Es vēl tā skatījos, man liekas, pēc tam video bija, kur treneris arī, man liekas, bija pilnīgi šokā par to metienu, bet visi, laikam, bija tādā izbīlīgi, īsti nesapratu, kas ir noticis. Es vēl tur 20 sekundes vai 10 visus pierināju, miers, bija minūtes pārtraukums, miers, tur visi zviets visiem, tur tādas emocijas pa gaisu. Nu, pēc tam uzreiz. Un, bet arī tas ir labi, vai ne? Labāk tāds pozitīvs kaut kāds kāpinājums nekā kaut kādas tādas negatīvākas emocijas. Tāds pozitīvs pārsvars bija arī Liepājā. Kristap, kādas tev sajūtas spēlēt mājās un vest pēc tam prom no mājām, bet uz Jēkabpili uzvaru ar plus 27? Teiks, tā, es īpaši to neskatos, ka tur Liepājā, kas, protams, patīkam spēlēt Liepājā. Tā kā nāk visi radi un draugi skatīties, tad, protams, visi forši. Bet tā, es to nedomāju, ka es tur uzvarēju Liepāju un tagad varu iet pacelt galvu caur Liepāju. Un tagad, kad uzvarēsim kaut ko lielāku cīņā, to tad es... Tā kā medaļas tā būs. Jā, tā kā medaļas būs un uzvarēsim piemēram cīņām medaļām, viņas vai to tad es varu iet pacelt galvu pa Liepāju. Bet nu, sezonas laikā es to īpaši nedomāju, jo spēles pēc spēlēm, tu nākošās nāk ļoti svarīgi pat Baronu un LU. Es kā reiz domāju, kā vispār tā ir, nu, tu esi Liepājā ļoti daudz spēlējis, tu esi vis kaut kur ļoti daudz spēlējis, vai jau ir kaut kādas tādas citādākas sajūtas dodoties cīņā pret komandu, kurā jau ir spēlēts? Nu, ka tu tur Valga vai Vēfs nāk, vai vēl kaut kas, kur tu jau esi pabijis, vai ir kaut kādas tādas citādākas agrāk sajūtas? Agrāk bija man, kad es Vēfa spēlēju, pēc tam aizgāju uz Liepāju, un vot tad man bija kaut kā... Vot tas Vefs jāparāda tam Vefam, ka tur iekšā sēdēja, ka nu, ar mani tur tā izriekojas un es gribēju kā, nu, atriepties nu, viņam kaut kādas tādas domas. Tagad pilnībā tā, nu, un vienalga. Tagad tavu dzīvi ir pārņēmis prieks. Es aizbraucu man kā es te spēlēju, man tas neko nedot. Bet principā sezonas laikā īsti nešķiro tos pretiniekus, ne? Galvenais ir uzvarēt? Jā, galvenais tikai uzvarēt, tas tavs darbs, tu eji un pilnībā spēlēji, tu tajā komanda nespēlēji, jau vienalga. Bet, nu ko, vēl tādu pārsteigumu, divi mūsu sagaida šonadēļ, jābrauc uz Rīgu, gan trešdien, gan svētdien jums sanāk, jātiekās ar Baronu, iepriekš tā spēle bija atcelta, tur grozi, vēl kaut kādas problēmas un vainas, bet tagad tāpat tā sanāk tiekamies turpat, kur bija paredzēts, ar Baronu viena tikšanās reizi jums jau ir bijusi, kādas varbūt ir sajūtas pirms spēles, tā baigi neanalizēsim, jo savādāk man liekas, ka kaut kā piesauc kaut ko nelabēlīgu. Bet, nu, vismaz noskaņojums kaut kāda gatavošanās. Kam varbūt ir, kam jūs tā īpaši gatavojaties, ar ko īpašāks ir Barons? Galvenais, viņam tāds pats plus minus sastavs tagad bija visu sezonu, kā mums tagad. Mums izskrita garie spēlētāji, un mēs tagad spēlējam ar mazu sastavu, tāpēc mēs spēlējam tagad ļoti ātri, un varbūt tagad sanāks, nu, nospēlēt pret viņiem. Bišķi lēnāk. Jā. Taktiski vairāk tādu cīņu nevis skrienu. Un vajag nu, apstādināt tos trakus metienus. Es domāju, mēs sāksim ar ļoti mazu sastāvu, nu visu, un, nu, lai aizsardzība mums būtu vieglāka. Tāpēc, ka viņam nav tur kaut kādi centri vai kas tur smagie, kurus vajag apturēt. Viņam visi ir metēji tikai no perimetra uzbruku. Tā kā vēl noteikti skatīsieties video un citas lietas, bet jāatgādina gan tas, ka arī faniem tiek organizēts autobuss, lai dotos atbalstīt jūs rītdien, trešdienā, 18. datumā, uz Rīgu arī cīņā pret Baronu. Un tad jūs varat pieteikties arī zvanot Aldim, kurš tad ir fanu galvenais pārstāvis un izbraukšana ir trešdienā pulksten 5:00 vakarā no Jēkabpils sporta nama, bet vairāk informāciju par visu šo pieteikšanos un citiem darbiem jūs varat atrast jau basketbola kluba Jēkabpils mājaslapā, tā kā tur visam arī sakojiet līdzi. Bet vēl pēc tam svētdienā jūs dodaties atkal uz Rīgu un tiekties ar Latvijas universitāti. Nu, Latvijas universitāte ir... Arī nesusi jums, man liekas, patīkams uzvars un sāpīgs zaudējums. Tādas ir bijis, ne? Tagad brauksim ar bišķi nopietnāko. Viens pārsteigums bija otrs. Jā. Nu, ko es domāju, nenodarbosimies ar kaut buršanu vai kaut kādiem pareģojumiem par to, kas mūs sagaida tagad turpmākajā nedēļā. Cerēsim uz veiksmi un noteikti arī uz labu sniegumu no jūsu puses. Tādēļ dosimies nelielā pauzītē un mēs jau tiepriekš runājam, ka ir jāizvēlās dziesma, kas skanēs pauzītē. Jūs esat vienojušies? Mūzika un atprāt. Sekundes. Sekundes, ne, debes iekrit.
Devis iegrīt tevi. Lai skan. Esmu atgriezušies radījumā Bumba Grozā. Radio 1 vēl joprojām skan jūsu radio uztvērējos. Un šodien atgādi ir vēlreiz pie manis viesos. Neviens cits kā nu, divi fantastiski, smaidīgi, pozitīvi basketbola klubi Jēkabpils spēlētāji Kristaps Mīgelnieks un Jurijs Aleksējevs. Čau vēlreiz. Čau. Un tad, kā vienmēr raidījuma otrajā daļā, mēs mēģinām iepazīt mūsu spēlētājs mazliet tuvāk, mazliet personīgāk, mazliet intīmāk, varbūt arī citreiz. Un tad nu, mēģināsim kaut ko uzzināt par jums vairāk. Es, kā vienmēr, pirms raidījumiem nodarbojos ar ārkārtīgi tādu padziļinātu pētniecisko žurnālistiku un mēģinu izondēt visu iespējamo informāciju, kas ir atrodama par jums. Kā basketbols skautingā. Jā, nu tā plus mīras lielākoties, bet nu, pāris tādas interesantas lietas, ko par jums esmu uzzinājusi. Kā izrādās, Jurī, vai tev ir niķis gulēt pie stūras? Gulēt pie stūras? Mhm, pie mašīnas stūras. Nē. Nē? Nē. Dažādas bildes tevi nodod? Tur tā, es zinu, pa kuru tu bildi viņa uzņemta Čehijā, un es vienkārši tur, nezinu. Piedūries. Jā, tu diezgan daudz, kam esi piedūries savās bildēs, ne? Jā. Nu, es uztveru tā dzīvi tā jautrāk nekā citi. Jā, tā kā paskatās arī kādās grupās Jurijs ir un vēl kaut kur, tad vai tev spēles vēl joprojām patīk spēlēt? Jā, spēlītas visādas. Man kaut kāds bērns vēl tevī dzīvo, ne? Jā. Bet tajā pašā laikā tos arī grupā, kur ir pozitīvi un kaut kādu pa dzīvu priecīgi cilvēki. Jā. Tāds tu esi. Ar to arī man laikam tu visvairāk asociējies. Viss atkarīgs no darba, cik es pozitīvs. Jā, man labi iet basketbola, tad es esmu pozitīvs. Jā, man iet slikti. Tad arī tikpat ātri varu pamainīties. Jā? Uz negatīvu, jā. Nu tad cik es tev esmu satikusi, tad tev vienmēr labi iet. Jā. Nu... Laikam. Varbūt uz cilvēkiem es tā izskatos. Nu tā turēt. Mājas es bišķi citāds es. Nu kāds tas zolīts savācies vismaz, vai ne? Kristap, kā jūtas tava kāja? Pagājušajā sezonā bija sāpīta salauz kāja. Nu jā, neliek manīt nekā. Neliek manīt. Ne. Kā vispār ir ar tavu traumatismu? Es saprotu, ka citreiz jau komandā mēdz pasmieties par dažu labu spēlētāju, ka tur jau, man liekas, katra kustība pieskāriens mēdz jau radīt kaut kādas traumas. Kā ir ar tevi? Jā, tagad šie pēdējie divi gadi varbūt tādi. Pirms tam es atkal teicu cilvēku, kad kā ar bez traumām iztikt tik ilgi spēlējot basketbolu un vēl. Bet tagad pēdējās divas sezonas ir tā, kad... Piesaukuši neliešu, ne? Labi, nu ja nerunāsim par traumām, runāsim par dzīvniekiem. Man liekas, jūs abi divi esat baigie dzīvnieku mīļi. Jā, man patīk ļoti. Gan suni, gan kaķi. Nu, pāri ar visu, protams. Vai ne? Tev ir kaut kāds, tev ir šausmīgi milzīgs suns, vai ne? Jā, ļoti liels suns. Jā, tie, kas nezināja, tad Kristapam ir suns, kurš ir aptuveni poniju izmēros, man liekas. Kas tas ir par suni, jo es skatījos un es nevarēju saprast, kas tas ir par kaut ko tik lielu dzīvnieku? Ir tāds sunīts, jā. Tas ir kaut kāds Kaukāzietis, kaut Vidusāzijas? Vidusāzijas, jā, viņš ir, un kilogramu viņam šobrīd ir 84-85, un ja viņš uzlēc... Tu esi ar sunīti vienā svarā? Nē, es kāds 9 kilo vairāk vajadzētu. Bet ja viņš uzlēc man, jā, ķepas uz pleciem, tad viņš ir 2 metri droši. Tad es atvēlēju sapratu. Tāds Jurija auguma. Nē, Jurijas laikam viņš garāks ir. Nu, tur ir 2 centimetri. Nu, baigais mīļams. Kāds tev ir? Tev ir, es tā skatījos, Jurijam patīk gan suņa, gan kaķi. Tev ir gan bildes ar mopsīti, tādu sunīti ar tādu saspiesseņu. Pelēks kaķītis figurē. Jā, nu, pelēks kaķītis, tas ir mans kaķītis. Mēs ar sievu viņu nopirkam maziņu. A tā ar dzīvniekiem, kā bija agrāk, kad es dzīvoju ar vecākiem, vēl jauns, un mums visu laiku bija kaķi un tur papagailis, un tā, man bija vienalga, vai viņi ir, vai nav, viņš tur guļ, un kā, man nekādas reakcijas. Ot, tikai, kad sāku dzīvot ar sievu, nezinu, kaut kāda tāda mīlestība parādījās pret tiem dzīvniekiem. Uzreiz. Viņa tur ļoti seko Instagramu un visiem viņa neseko, piemēram, tur cilvēkiem, viņa seko dzīvniekiem, tur kā dzīvnieki tur guļ vai ko tur ēt vai ko viņa tur, un nezinu. Bet tā ir vienmēr. Tagad man arī tie dzīvnieki ļoti patīk. Bet tu esi vairāk kaķu cilvēks vai suņu cilvēks? Nu, kaķu, jā, kaķu. Nekā suņi tā, es no viņam baidos ļoti.
Bet vispār tā ir, vai ne? Cilvēki kaut līdzjūtīgāk pret suņiem nekā pret cilvēkiem. Es pati vakardien gandrīz paņēmu sunīti uz mājām, jo es domāju, viņš staigāja pa ielu viens pats bez siksnītes, un viņš uz mani tā pastījās, kad es domāju, man viņš ir jāņem mājās, nav variantu. Es domāju, ja uz mani pastās cilvēks, kurš klaiģo pa ielu, es diez vai viņi gribēšu paņemt mājās. Man tas pats, nezinu, nē, suni es neņemtu, nezinu. Man sieva cik reiz piedāvā, nu kaut kādas patversmes tur paņemt sunīti, vai ko es saku? Saklai tavu sievu ar venču uz vienas rokas metā. Tāpēc, ka es lopirku divālu, lē, paldies. Es negribu, lai manu divānu saskrapētu. Kaķis jau skrāpē divānu. Nē, viņš mums ļoti gudrs, viņam ir tas skrapeklītis, viņš tikai tur nodarbojas ar to sunīti, es neusticos. Ja es viņu atstātu vienu pašu mājā, un aizbraukt uz treniņu, es jūtu, ka man būtu smagais pārsteigums mājās. Man arī kā bieži ir smagie pārsteigumi. Kā arī varētu izlīdot no balkona mierīgi. Tad labāk paliksim pie gudriem kaķīšiem. Jā, labāk pie kaķīšiem. Bet tavs suns jau arī noteikti gudrs. Jā. Un galvenais jau skolot. Viņš dzīvo būda viņam. Jā. Nē, viņš vai dzīvo mājās. Iekšā mājās pat arī un guļ divānos. Viņam nevajag atsevišķi gultu tik milzīgam. Nu, viņš aizņem daudziet, jā, bet nu, viņš Kristaps guļ uz suņu migā. Suns guļ uz. Kad es palieku vecākiem kādreiz, tad jā, tad droši, ka suns man piecējās ar blakus kādreiz, bet tā man patīk, ka es viņus īpaši neierobežoju tur. Kad ar tētis vairāk tur viņus tā stingrāk audzin, bet man viņa tā, ka ja viņam patīk, ja viņš ko slikt nedara, tad mīļums arī, mājās staigājot. Mēs arī vasarās ar draudzeni taisam visādas šos patversmēm ziedojumu vācam. Es kādreiz gribēju prasīt, vai tās ir baumas vai nē. Es prasīju arī kādam jūsu komandas biedram, vai viņš nezin kādus interesantus faktus par jums. Nē. Tad šeit, man liekas, Kristaps tai kaut kas interesants akcijas tais. Pasākums taisam tieši priekš patversmes. Nu, kā tad tagad taisīs nākošos ar citai patversmē. Iespaidīgi, mēs tās sumiņas savācam. Un kas tās ir pa aktivitātēm? Kā jūs savācat to naudiņu? Man draudzene nodarbojas fitness, un viņi vada brīvā dabā fitness treniņus. Un tad tu cilvēki nesi sādas pārtikas, ziedojumu, kastītē liek, nu, visādas brīnums. Un tā mēs tos nodonam speciāli patversmē. Un viņi ļoti priecīgi un pateicīgi mums. Man arī par to prieks, kad kāds novērtē un pozitīvs visi. Tik skaisti nekam mūsdienās cilvēki to dara vienkārši aiz labu prātu. Aiz brīvdienu. Vai ne? Vasaras brīvdienu. Bieži negadās redzēt. Jā. Vai ne? Baigais redzums tas ir. Malacis Kristaps. Ja šitā turpinās, tev noteikti kāds arī Latvijas lepnuma balvu pasniegs pēc pāris gadiem. To vajag apsakās draudzinai, jo viņai ļoti patīk kaķi un suņi arī, visi dzīvnieki. Un tad es arī ļoti patīku un palīdzu sponsorai arī visu kaut ko un tā. Un tad uzslavas arī draudzinai. Jā, lielākās droši vien. Bet man liekas, tev patīk arī zirgi. Zirgi? Jā, man patīk. Tev vispār arī neliekas, ka Kristaps ir tāds ļoti romantisks? Nu, kāpēc tikai Kristaps? Vismas es romantisks. Esmu romantisks. Tu esi romantisks? Es varu iededzināt mājas. Ne tikai viņš man arī zirgi patīk. Jā. Esmu braucis un jāju ar viņiem. O, dievs, viens te paliek greizsirdīgs. Ne tikai Kristaps te ir romantisks. Vienkārši es to neafišēju. Jā, bet nu, Kristaps paliek ir tāds publiskais romantisks, man liekas. Jā, es man patīk tur pamakšķerēt romantiski pie dāmas. Vai tad tev sieva ir līdz laivā makšķerē ar tevi? Nē, sievu es neņēmu. Nu, kas tad tev tā par romantiku? Man patīk vienam. Baudīt laiku. Vien patis romantiķis. Es saku, nē. Sveces arī priekšsē. Mājās sev sarūpēju sveču vakaru. Jā. Nu, es ceru, ka tu sievi arī sarūpēs kaut ko. Nē. Viss labi. Viss labi, bet nu par to afišēto romantiķi. Tas tā ir, ka nu Liepājā vienkārši dzīvojot varbūt tie saulrieti un saulēkti un pastaigas ar zirgiem. Pavēro. No Kristapa var pamācīties visādas lietas. Atgaušu komandas biedrs šitā šo nedēļas nogalu palika nu, pēc Liepājas spēles un arī viņi aizgāja uz jūru. Man likās tā ikdiena, bet viņiem ļoti patīk bildēties un tur visāds skats skaists, bet man liekas, nu, tā jau ikdiena Liepājā. Mm. Tas ar noteikti iespēja, no jā, noteikti, vasarā. Jūri, tev arī patīk pastaigas gar jūru?
Vai tev tikai, ja jūra, tad makšķerē. Jēkapila un sala nav jūras, vēl ir upīte. Ziemeļsusē, tek, vat tur es pastaigāju. Pludmalis. Dažreiz. Un ko jūs vēl darat vispār ārpus basketbola? Sezonas laikā? Nu jā, un arī ārpus sezonas. Nu vasarā tie ir, nu, vairāk, protams, sad ārpus basketbola, bet sezonas laikā jau tā aizbrauc mājām un citas laiks ir tā viena diena. To pavada ģimeni un draugiem kaut ko nedaudz vēl. Nedaudz, noteikti ļoti nedaudz. Ļoti nedaudz, jā. Pat nesanāk, jo daudz draugi, nu, tomēr lai parnedzīvo visā. Pa apkārt un kaut kur. Mm. Jā, un tad tās dienas paiet ātri. Kā tev, Jurī, tu tāpēc dzīvo te pat tās blakus? Sezona laikā, piemēram, pēc spēles, man ir tāds nogurums, ka es vispār visu dienu sēžu mājās uz divāna. Ar kaķi. Sekoju tur autoziņām visādām, tur makšķerēšanu skatos. Tev patīk Māris Olta noteikti, vai ne? Vai arī tas vīrietis, kuram uzvārds pat ir zveja, un kuram ir zvejas raidījums? Jā, bet nu, man interesē arī pa mašīnām, es tur ļoti daudz raidījumu skatos visu dienu. Dažreiz nokačāju kādu spēlīti un varu visu dienu spēlīti. Un, kādu piemēram, spēlītes tev patīk? Piemēram, sieva atbrauc mājas un saka, vīrs, tu pat traukus neesi nomazgājis pa visu dienu. Es saku, nu nevar, vai ne? Es nevaru, man nav enerģijas. Ir arī tādas dienas, kad neko nevar, vai ne? Pavasaru, protams, kad abi brīvi, tad aizbrauksim kaut kur, tad, nezinu, uz ārzemi un paskatīties kaut ko. Nu, un palīdzu sievas tev saimniecībā vasara bieži. Cik tu labs znots? Nu, laikam. Paraugs nots. Viens vismaz mums paraug romantiķis, tad būs paraugs nots. Braukāju ar traktoru un vadāju ūdeni un tā. Nu, rīktīgs lauku vecis, vai ne? Kārtīgus darbus dara. Tāds, jā. Dažreiz priekš manis tas ir kaut kā interesanti vienkārši. Dažreiz tu esi basketbola laukumā un pēc tam tu sēdi traktorā un brauc tur kaut kur ved to mūciņu un tev ir kaut kāda misija. Man tas, nu, man pašam ir nereāli interesanti. Jākvēlī laikam ir citā. Es atceros, kādreiz bija tie laiki, kad viss domāja, lai basketbols tikai tusē un basketbols tie tikai uz klubiem un basketbols to. Bija, tagad basketbols brauc ar traktoru un ar zirgiem izjādēs. Jā, agrāk tā bija, kad bija jauns, protams, tur to vajadzēja izbaudīt un jā, bija tie klubi un viss tas bija, bet tagad tas, nezinu, ar katru nedēļu, mēnesi un gadu vispār neinteresi pilnībā. Pilnībā. Nav interesanti. Man ir labāk galda spēles uzspēlēt. Arī. Tad vispār neko vairs negribas darīt. Nekur tevi un viss, tikai mājas. Bet Kristaps gan jau arī ir pietuvojies ar nekaut kādām precībām vai kaut kam, tad jau arī nevilks nekur. Protams, domas par to ir. Nu, redz, cik skaisti. Paprasi Juram kādus padomus, viņš kā pieredzējis, ja ne? Paprasīšu. Iestūrējis laulības ostā. Pieredzes bagāts vīrietis. Kā mīnus vairāk. Kā, piemēram, ir... kā piemēram ir jāsaka redz, jo Juriem vislabāk ar šo sievas gatavotais ēdiens. Jā. Redz, zin, kā izpatīk sievai, pateikt šī tādas lietas. Nē, es jāpateiktu, tur vēl mammas ēdiens garšo, nu tad... Būtu slikti. Redzi, ne, pareizi. Pareizās atbildes ir jāmācās no jūras. Būtu daudz jautājumu no sievas. Nu, tad brauc pie mammas, lai gatavu viņu. Es labāk pasaku no sievas. Tad es uzvēršu šī atbildes arī, laikam, lai nav diskusijas. Nu, Kristo, vienkārši garšo ēdiens. Vienkārši garšo ēdiens. Bet kas man te vēl ir rakstīts? Nu, jā, Jurijs laimīgi precējies, īsts Jēkabpils kluba patriots, jo nošēros visu, kas ir internetā un saistīts ar basketbola klubu Jēkabpils. Man liekas, pozitīvs un dzīves priecīgs. Savukārt par Kristapu, protams, nu, ja ne laimīgi precējies, tad laimīgās attiecībās. Liepājas patriots. Un nu, visādā ziņā ļoti labsirdīgs cilvēks, jo vāc naudiņas un vēl kaut ko. Bet runājot par jūsu elkiem, interesanti, tev elks ir arī, vai ne, basketbolists? Nu jā, ir basketbols, protams, kā elks. Mm-hmm. Bet tādi vairāk, tas nav tāds. Nu, protams, tā ir noteikti mana pozīcijas spēlētāja, kuras sekoja vairāk un pievērš uzmanību gan Eiropā, gan arī nacionālajā basketbola asociācijā. Kurš šobrīd tev ir mīļākais spēlētājs? Nu, tādi vairāk, es domāju, ka nav tāds viens noteicis. Mm.
Bet Juram redz interesanti, ka tas nav basketbolists augs. Vai tik tas nav kāds dūru vicinātājs? Jā, man Fjodor Emeljaninko ļoti nu, patīk viņu vispār tas emocijas, kad viņš iet ar to akmens seju uz to ringu. Ot, tas man iedvesmo vienkārši. Viņš ir MMA cīkstonis? Jā, jā, jā. Nu jau tā, jau gados, jau ir zaudējumi, protams, un tā, bet nu agrākas viņam tur, nu, vispār tur fanu klubā un baigi man nereāli viņš patīk. Kā viņš tur to kā kaujās, kā viņš iet uz to laukumu un ka visi vot pārējie cikstoņi, viņi tur iet, izrādās, tur šovu taisa, tur kliec, tur, nu, a viņš iziet tā mierīgi, kā kaut kāds killers, vienkārši saskalda malku un aiziet prom, visu, un bez vārdi. Un vot tas man, nu, iedves. Bet tā jau tev patīk arī tas McGregors bija, ne? Jā, bet, nu, viņš tā baigi uz to publiku spēlē. Nu, vot tas man baigi nepatīk. Kā viņš tur, nu, ākstas, tur visadas sējas taisa un tā, tas man nepatīk. Bet tevi, Juri, arī ir kaut kas mazliet no tā visa. Nu, jā, tas un tas man tevi ļoti patīk. Jo es jau Juram pirms raidījuma teicu, ka es nevaru beigt smieties, ka neviens šis laika izpildi kaut kādas nebūtu kustības laukumā. Kaut kā uzšāja pistolē. Tad kaut ko vēlreiz norāda pretiniekiem, ka viņi ir nokavējuši uzbrukumu laiku. Un nu, tu esi tik tāds ekspresīvs. Tāpēc es gribu arī pacelt savus komandas biedrus ar to tām emocijām un visu, lai mēs, nu, būtu jautri spēlēt, lai mēs pavadītu to, nu, kā pēdējo reizi katra spēle. Bet kā Igris, tu kā komandas biedrs, piemēram, jūti, ka Juris, ka viņš var tā uzlādēt? Nē, protams. Mēs, kad arī sēžam soliņi, mums ir ļoti forši tas, kad viņš tur, mums arī parādās smaids, kas tas ir atbrīvās reizes arī ļoti palīdz, tā kā Jūra teica, palīdz komandai. Jā, jo citreiz tā arī liekas, tā kā apskatās bildes no aizvadītās spēles, tad citreiz tās soliņa bildes ir visas spraigākās no visa. Noteikti labākais Latvijā, noteikti soliņš mums ir viennozīmīgi. Bez variantu. Līdzjūtēji jau arī. Līdzjūtēji, es jā. Bet no skaļākie noteikti. Soliņš, mēs runājam par soliņu, tad mums noteikti, un, protams, līdzjūtēji tas jau neatvaram. Nu, es nezinu, man pilnīgi, jūs jau esi visu laiku smaidu, kad es ar jums runāju, bet viens tāds jautājums arī, Jurī, tu esi dzīvojis Sibīrijā? Jā. Ko tu darīji Sibīrijā? Kad brūka tas PSRS laiks, tad visi draugi, visi tur paziņas brauca uz Krieviju. Dzīvot. Nu, mana mamma ļoti jauna diezgan. Nu, mana mamma mani piedzimdējusi 19 gadi, kad viņai bija. Nu, protams, tā laika viņai bija varbūt 26, 27. Nu, īstenībā jauna. Tāpat jauna meitene, ne? Jauna meitene, neko nesaprot. Nu, un, protams, mums dzīvo Sibīrijā radi. Un domājam, nu, tur būs dzīve. Aizbraucam tur, protams, tur mēs nebijam nevienam vajadzīgi un piedzīvojam tur ļoti, mēs dzīvojam vieno pusgadu tur, nu, Krievijā vispār un piedzīvojam tādu smagu un mēs joprojām to atceramies, cik mums tur grūti gāja un pēc tam labi, ka tētis neizrakstījās no Gulbenes un savaca mūs atpakaļ. I mēs atgriezamies Latvijā. Ot, tā pieredze tev ir bijusi diezgan sūra Sibīrijā, jo es saprotu, ka tur pat putniņi nosalst. Putniņi nosalst. Pastāst man lūdzu putniņi stāst. Es gāju tur uz skolu, piemēram, tur 6 no rīta gāju uz skolu. Skola bija tur augša kalnā un man vajadzēja caur mežu iet. Es gāju caur to mežu tur un tā un tur tie lieli vadi un tur sēš zvirbulis, piemēram. Nu, viņi sēš, skaties, viens, piemēram, krīt. Nu, pieskrien pie tā, paņem atri zemjakas, aizskrien uz skolu, uzliec viņu uz radiatora un viss viņš saka atdzivināties. Jā, un saka lidot pa klasi. Tu izglābi putniņam dzīvību, uzliekot viņu uz radiatoru. Jā, tāpēc, ka viņam, nu, tāds stress, šoks no augstuma paliek, viņš, nu, krītu, viņu vēl vari paspēt izglābt. Redz, Jurī, man liekas, šie ir tie brīži, kad dzīma tavu mīlestību pret dzīvniekiem. Varbūt.
kaut kur, kaut kur varbūt, sirdī varbūt jā. Tas tā ir sācies. Tev, Kristap, arī nācies glābt kādu putniņu? Putniņu? Nu, varbūt putniņu. Sunīti, kaķīti. Nā, ir, protams, dzīvnieki ir kādi glābts, bet liekas, arī pat putniņš ir glābts arī, jā. Jā, ir balodas pareizi, jā, Liepā, jā. Divas vasaras apakaļ kastītē ieliku un aizvedām uz dzīvnieku to klīniku. Tur, laikam, bija spānis vai kas tad bija lausis un tā. Bet kaut kādi jūs dzīvnieku glābēji esat? Ir bijis tāda situācija. Klau, jūs noteikti esat dzirdējuši arī par tiem jautājumiem, kad ir jāizvēlās viens vai otrs variants. Es jums uzdodu jautājumus un jums ir jāizvēlās viens vai otrs. Tātad, jūs labāk ceļot 100 gadus nākotnē vai 100 gadus atpakaļ pagātnē? 50 zapkni, 50 priekšu paņem. Nē, interesants jautājums. Jā, īstenībā. Pa nākotni, kas varētu būt pēc 100 gadiem. Mašīnas lidos pa gaisu noteikti. Ja mēs tā domājam, tad labāk laikam pagātnē. Jā, nē, tad arī pagātnē jākaro. No pagātnē jau tankiem, tur jākaro. Ar tankiem. Tā rakli interesantāk. Labi, es izvēlošos nākotni. Nākotni. Jā. Kristap, tu paliec tepat? Tu uz pagātni. Nu, es uz pagātni. Nu, lai viņš nē, man pieredzējis. Lai tevi interesantāk, jā, un nepēc tam kaut kas. Dzīves tieši 90. Gadā, kad tieši nu, vairs nav bijis tie situācijas nekādas, un tāpēc es ņemšu pagātni. Paprovēšu arī tur bišu. Ar bultam pamedī. Nu, vismaz kaut kas. Tātad, kā ir labāk? Būt ļoti stipram vai ļoti ātram? Es izlaušos ātrumu. Jā, ka, lai aizskrietu prom no stipra. Atšķirot, pa ko iet runa. Jā. Tas ir jautājums. Bet ja basketbolim, tā kā mēs esam basketbolis, tad es droši vien izvēlētu. Es šobrīd izvēlētu ātrumu. Jā, es arī ātrumu. Tu arī ātrumu? Jā. Tāpēc, ka vecums nāk? Kāpēc tu uzreiz tā? Tu jau pats teici, ka nāk vecums, sāp, nu, tas sāp šitas. Nāk, bet, nu, jā, ātrums tagad man trūkst vairāk. Samazinās man ar katru garu. Norakstīsim to uz garumu. Nu, kad tu garšies, tāpēc lēni. Varbūt. Tātad, labāk zaudēt smarža smaņu vai garša smaņu? Atviņu nezaudēt. Līdz tam vecumam vēl tālu. Jā, smaržas un... Vai garšas? Labāk tik laikam garšas. Bet jā, jā ēdiet, kā tu ēdi? Jā, tu nejūti ēdiet. Tu redz viņu. Bet varbūt... Ā, nu... Es jau tā nesaku, ka tu redzi zaudēs. Saku, smaržu vai garša? Smaržu laikam, jā, jā. Ne? Jā. Jo, es, jau, es arī domāju, ja es pēkšņi nevarētu pagaršot. Ceriņu smaržu. Jā. Kartupeli tu tāpat apēdīsi, nu, tu zini jau, nu, smaržu, nu, nevajag smaržu. A, ja viņš vec? Nu, bet tu tā vismaz. Uz skatu jau var noteikt plus mīnus, kā tur ir. Zinās. Mūsdienas ķīmijām viss kaut ko var izdomāt. Nu, arī. Tā, jūs labāk gribētu dziedāt kā dīva vai spēlēt ģitāru kā rokzvaigzne? Rokzvaigzne. Giču? Viņš ir išķi. Dziedāt, jā. Tu dziedāsi? Dziedāt, jā, es dziedāt. Es spēlētu. Jā. Varbūt jums vēl kāda apslēpta talanta, varbūt jūs kādu dejot mākat? Dejot, nē. Es kā lācis. Nē, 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 nē. Kustās ritmā tikai. Jā, jā. Ritmu izjūt mums ir, bet nu, dejot mēs. Jā. Nu, tad, reku, jums jau var sanākt dots. Tas jau ir labi. Labāk nekad vairs nespēlēt vai vienmēr zaudēt? Spēlēt. Bet tu vienmēr zaudētu. Vai nu tu vairs nekad nespēlē, vai nu tu vienmēr zaudē? Tas tad, kad mēs pakārsim kediņas, tad uz nagliņas atvarbūt tas var piepildīties. Šoreiz neizvēlušos nevienu otru. Es jau neprasu par basketbolu. Nu, redz, jebko. Tagad bija Rinalds un Roberts, viņa teica, ja runāt par azartspēlēm, tad laikam labāk nespēlēt. Es ir tomēr basketbols, mums ir tās tēmas. Spēlēt, jā? Un droši vien jau, ka spēlēt. Nu, kad... Bet visu laiku tāds sarūktinājums būtu? Tāds darbs. Tāds darbs sajūst sarūktinājumu. Prast apstādināt laiku vai prast lidot? Lidot. Ar sastrāgumiem tikt ātrāk garām. Jā, lidot ennot. Ok, dzīvot bez mūzikas vai bez televizora? Bez televizora. Jā, bez televizora. Īpaši ar daudz neskatos, tāpēc ar viņu droši uzreiz izvēlēks. Tu jau arī noteikti dzied līdzi, ne? Radio. Jā. Tad arī mēs televizoru. Kad brauc uz treniģu, es varu mašīnā padziedāt. Labāk nesāt kombinzonu tuksnesī vai būt kailam Antarktīdā? Labāk kombinzonu tuksnesī. Tāpēc, ka pa naktīm tur arī augsti ir. Labāk mainīt pagātni vai redzēt nākotni? Pagātni jau nevar mainīt. Bet ja tu varētu?
kaut ko mainītu, jā, pagatnē. Bet, nu, nē, labāk redzi. Nē. Nē. Pagatnē. Nebūtu interesanti dzīvot, pamainītu kaut kādu pagatni, jā. Ja man būtu tagad tāda pieredze kā tagad, es pamainītu dažas lietas un pagatnē. Karjera, piemēram, vairāk pievērstos nu, savējot basketbolam nekā vat, to jauniešu gadu, kad tevi neviens tur nesaprot un tu tur dari, oj, man viss vienalga un tā. Tevi nesaprota neviens? Nu, tu tā domā tajā vecumā, kad vat, es esmu vat, tāds guru, kurš te atnācis un es te, nu, tāds, nu, es daudz lietas pamainītu, vat, tāda, nu, savā attieksmē? Savā attieksmē pret sportu un, jā, pret draugiem, pret cilvēkiem. Jā, labāk pagātnē kaut kāds. Redz kāds viedums no tevis. Jā. Pilnīgi prieks klausīties. Tātad, labāk vīrišķīga sieviete vai sievišķīgs vīrietis? Vīrišķīga sieviete, jā. Jā, jā, jā. Nozīmīgi nevaru ciest, piemēram, kādu, kā... Piemēram, tādu džeku, kurš ir kā sieviete un vispār. Ne. Jūs nevarat būt draugi? Nē, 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 es nevaru. Kam tu, Kristap, dod priekšrogu? Nē, nevienam. Nevienam, labāk būt normālam. Jā, būt cilvēkam. Ko es izvēlties, selfiju vai parasti uzņemt bildi? Parasti. Parasti. Man patīk vajag parasti. Kas jums pret selfijiem, taču mūsdienīgs laikmets? Nē, es, nu, man nepatīk to, ko viss darāt, man tā arī teikt. Bet, ja ceļojumā aizbrauc, uz tik ērti izstiep kociņu, nav visiem jāpresa, lai tevi nofočē. Man vispār tas vēl jau. Tev vispār bildes nepatīk? Nē, bildes man tā patīk, bet mūsdienu viņas ir tik daudz, tas informācijas tik daudz, un viņa tik strauji iet ar to visu, to ar tiem telefoniem, un visi tur bildējas, liek tur tos Instagrama, Snapchatos, ko viņi dara, ko viņi et, man tas, nu, nereāli nepatīk. Nezinu, mēs vairs nedzīvojam kā to reālu dzīvi, mēs dzīvojam, es ieliku bildi, es vat biju Grieķijā. Jā, ja es neieliku bildi, nu tad man es tad tu nebija. Jā, nu... Vat, nē, viss mēs... skumjākais šajā visā ir laikam tā, ka tu satiec kādu un tev pat nav par ko parunāt, jo tu jau visu zini, jo tu esi visu redzējis jau. Jā. Vai ne? Tur laikam ir tā bēda. Jā. Tad kā labāk nerunāt nemaz vai teikt visu, ko domā? Tu jau, Jurī, tāpat vienmēr visu saku, ko visu, domā, vai ne? Teikt tā. Es tā saku parasti, jā, ko es domāju. Es to izvēlos. Es skatos seju vairāk tā tieši, kā es līdz šim esmu tev par mazāk runāt. Jā, tu tāds diezgan klusiņš esi. Nosacīt. Es vēl tā domāju... Īpaši neizlēc, jā. Es vēl tā domāju, Kristaps nāk uz redzījumu, es domāju, nes kāda Kristapam ir balss. Es tā kā esmu dzirdējis, bet tu tik maz esi runājis, ka man... Liek nerunā. Tu tā, es jau arī teicu, Kristaps noteikti ir darītājs, nevis runātājs. Noteikti. Tātad, labāk laimēt 10 miljonus vai iegūt savu mūža mīlestību? Mūža mīlestību. Jā, mūža mīlestību. Tā kā mīlestību. Esmu romanticiem un jāizvēlēt. Jā, mūža mīlestību bez variantiem, tāpēc, ka es... Kas tad cits tos traukus nomazgās, ka tev nav spēka? Nē, ja tev tur nav, tad tur tev nevajadzēs tur mazgāt tos traukus vai ko, bet, nu... Cik es skatos pēc visas pieredzes uz to dzīvi, piemēram, no visām filmām tu paņem kaut kādu, tu mācies, dokumentālas filmas tu mācies. Tie cilvēki, vat, kuriem ir nu, liela nauda, viņi nav laimīgi patiešām. Viss beidzas ļoti pēc tam... Traģiski vai ne kaut kā? Ļoti traģiski. Viņu nošaut draugi, vai viņu... Mīļākā parec. Išķira sieva pusi atņēma, pēc tam tur mīļākā nošava viņu, vai vēl kaut ko. Un īsāk lai... sakot, problēmas jā, vairāk nekā ieguvumi. Vai parādas bars ar radiem, kuri tevi visu laiku sekos tev līdz tiesāsies tev visu mūžu ar tevi, tur dēļ tas naudas, un tur, jā, tu visu laiku būsi nelaimīgs, ka tu sēdēsi. Nu, vat man viedoklis labāk. Mūža mīlestību. Īsi un konkrēti, ja visiem tiem, kas dzenās šobrīd pēc miljoniem. Varbūt vajag dzīties pēc sievietes, vai ne? Vai vīriešu, nu kas kuram tuvāks? Tātad labāk būt neredzamam vai prast lasīt domas? Labāk būt neredzamam. Ja tu zinātu, ko par tevi domā, tad tu nezinu. Labāk nezinā. Arī pievienojuši. Cilvēk pēc tam vēl grūtāk dzīvot. Jā, laikam, tu skaties, piemēram, uz baibu tagad un domā, ah, tas ir ko viņa tagad izrēkā. Ar ko tu te atlēc? Nē, tā nav. Nu jā, vēl redzēju, jā, es izlasīju.
Ok. Ko jūs izvēlaties? Ja es zinātu, ko... Nē. Ziema vai vasara? Vasara. Vasara. Bet tev, man liekas, Kristap, patīk Ziemassvētki. Tev Instagramā bija ļoti daudz bildes, kurās figurē tieši Ziemassvētki. Kā klīta ziema un kaut kas dāds. Tāpēc noteikti, es domāju. Vai arī tās reizes ir tieši jāiemūžina, jo reti, kad sanāk, laikam, ziemā kopā būtu. Arī, jā, bet man vismaz šāda ziema mīnus 30 kā bija šeit un tāds sniegs. Es neatminos, kad man pēdreiz, kad 8-10 gadu noteikti apkārt es biju. Jo Liepājā pārsvarā, nu, sniegs ir kaut kāds, bet, nu, viņš ir ļoti plāns. Jā. Un augstums arī nav nekāds lielais. Mīnus jā, ja sniega vīr vēl. Vēl nav izdarīts, jā. Bet nu, kā reiz tāds lipīgs tas sniegs, tad var kaut kas tur sanākt. Tātad blondīnes vai tumšmatis? Blondīnes, no teikt, jā. Cita atbildi jau nevar. Nevar. Tumšmatis. Ja, nu, katram jau kaut kā. Galvenais, lai cilvēks būtu. Man vienalga, kur tur. Galvenais, lai tā ir mūžu mīlestība. Jā. Tātad datorspēles vai tomēr labā grāmata? Gan man ir, bet ja izvalstu, es izvalstu grāmatu. Man ar to ir grūti, es nevaru sevi piespiest tur lasīt grāmatas. Nu, internetu kaut ko lasu un tur laikam datorspēles. Nu, man jau arī liekas, ka tev spēlītes patīk. Jā, mēs agrāk tur, kad dzīvoju Čehijā, lasīju grāmatas un tur daudz, tāpēc, ka tur biju viens, tagad, kad dzīvo ar sievu un kaut kāds nezinu, negribas sevi piespiest, nezinu. Labāk ar sievu parunāties, jā, vai ne? Jā, kaut ko nezinu, vai paskatīties kādu raidījumu, ne, vat godīgi sākot, ne, vat šo sezonu nopirku sev grāmatu. Ko tu gribēji lasīt? Tā romānu tur vienu tur ļoti interesantu. Tikai izlasīju vienu lapusi veikala, kad viņu pirku. Nu, it kā iepatikās, nu, tūlīt atbraukšu mājas, tā apsadīšos gulta, tāds, nu, iedomājos, kā es lasīšu. Un tā grāmata un aizmiega, vai ne? Stāv. Krāj, putekļus. Un tā arī nav vēl atverta, bet es vat visu laiku sev saku. Vat redzi, tagad jābrauc izbraukumos. No pirmdienas sākšu dzīvot. Nu, tā pirmdiena vēl nav atnākusi. Nu, varbūt nākamā. Varbūt. Varbūt nākamā. Redz, tā varbūt tava jaunā gada apņemšanās izlasīt beidzot to grāmatu par šo gadu. Nē, labāk veselībā. Labāk. Tātad, jūs labāk izvēlaties kartupeļus ar karbonādi vai tomēr saldumus? Kūkas, cepumus, konfektes? Es jau noteicu tiem saldumiem un baigā šo saldumu. Jā? Jā, ļoti. Es šokolādu fāzeru varu pa dienu apēst. Ļoti vienkārši. Man tieši tas pats, ka Kristapam, ka saldumi tas ir. Tas ir tāds vājais punkts, man ne? Man sieva slēp visur to šokolādi. Man jā, tāpēc, ka man uzreiz, ka es tur apēdu, man liekais svars paliek, nu, parādās. Un... Tev? Jā. Un tu tak noskrien visu. Nē, es viņu varu tā paēst to šokolādi, ka es arī varu nedoskriet. Cik tad tu viņu apēd? Es varu, man... Pa katru spēli man, piemēram, sievas māte vēt šokolādi un ja divas spēles nedēļa, tas jau divas šokolādes, vēl ir saldumi mājas. Varu uzņemt kādus varu. Tad noslēdzoši uzvara vai zaudējums? Uzvara. Uzvara, protams. Tik nepārliecināti. Uzvara. Uzvaru. Un tā arī ir šajā nedēļā. Iesim vēl uz divām uzvarām, kā atgādinām vēlreiz. Tiekamies 18. Janvārī cīņā pret Baronu, kur varam doties arī līdzi šo spēli un atbalstīt mūsu spēlētājus. Vairāk informācija par to, kā jūs varat tikt uz šo spēli un ar visu to autobusu lasiet basketbola klubu Jēkabpils mājaslapā. Un tad jau svētdienā, protams, visiem tiem, kuriem brīvs un kuri dodās uz Rīgu, varam doties Olimpiskajā centrā, vai nebūs? Jā. Jā. Paldies, puiši, ka šodien atnācāt. Mums bija, man liekas, forša saruna. Man katrā ziņā bija prieks par jums uzzināt jau daudz vairāk, un es ceru klausītāji, ka arī jums patika uzzināt dažādas interesantas faktus par mūsu lūšiem. Bet mēs attiekamies citā reizē, un tad atbalstām savējos un cīnamies par uzvarām. Čau, atā! Atā! Otrdienās, 16:10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījums saspēles vadītāja Baiba Vītiņa. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, 16:10.
Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, SIA LZ Cargo, SIA Pata, SIA Jēkabpils PMK, akciju sabiedrība LNK Industries, SIA Mikor, SIA Pilna servisa līzings, akciju sabiedrība Viada Baltija, SIA Ošukalns, SIA Astarte Nafta, akciju sabiedrība ACB un Joma.